Pavasaris Lielvārdē Aleši sāks ar dramaturga Gunāra Priedzes dzimšanas dienu. Un, lai gan Miglas vāli šorīt aizsegušas sauli, tā vien šķiet, ka Gunāra onkulis, kā viņš sauc jaunākās paudzes režisori un paši lielvārdieši, cītīgi vēro apkārt notiekošo. Laikam ir tā laime dot ilgi dzīvot, arī dzīvot. Jo vēl tad, kad viņa vairs nav šajā saulītē, un mēs tā ļoti izjūtam to. Un nu, to tā kā tā mēs mājās to jūtam, pa to nebūtu jābrīnās, bet kad arī kolektīvs. Nu, jau ilgus gadus pats spēlēju Lielvārdes teātrī, un daudzos viņa lugu iestudējumos esmu piedalījies. Nu, sevišķi prātā ir Centrifūga, ar kuru Lielvārdes teātris izcīnīja Tautas teātra nosaukumu. Gunāra Priedzes lūgas ne tikai pašiem lielvārdiešiem, bet arī daudziem citiem kolektīviem ir palīdzējušas atrast savu vietu. Un neraugoties uz to, ka tās rakstītas pirms daudziem gadu desmitiem, tās joprojām stāst par aktuālām tēmām. Varbūt tur tas notiek kolhozā vai kaut kur citur, bet būtībā mīlestība, uzticība, naids, ticība labajam, tas jau viss paliek tāpat. Atzīmējot dramaturgu 84. Gadskārtu, Saldus Tautas teātris uz festivālu atvedis lugu, kurā atainota cilvēku attieksme, saskaroties ar sev neierastu kultūru un dzīvesveidu. Pirmizrāde mums praktiski sakrita kopā ar referendumu. Tā kā mēs bijām notrāpījuši tieši laikā uz šo tautu dažādību un uz to šo sapratni vienam ar otru. Gunārs Priedu uzskatāms par savas paaudzes spilgtāko uzskatu izteicēju dramaturģijā, tāpēc padomju gados ne visas lugas ieraudzīja skatuves dēļus. Viena no tādām arī 1967. Gadā sarakstītās smaržo sēnes, kas tagad kļuvusi par teātra ļaužu dāvanu jubilāram. Smaržo lietus pilno sēnes, savu sēnes. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.